Šodien mēs centīsimies noķert visus mails. Varbūt kaut kas lielāks arī būtu, bet mēs vienkārši skatīsimies, kas misā ir. Nekad neesam īsti copējis. Kristi copējis misā, bet nu, mēs īsti pa nopietno nē. Tā kā uztaisījām kaut kādas visu pārpalikums, kas te mums ir kaut kāds starfišs. Nu, galvenokārt šis te rūpmājas, kas varbūt labāks priekš mails. Jā. Tā kā uz pludiņu. Taisam pludiņus un davai. Ejam, copē. Šādā vietā mēs copēsim mails. Varbūt kaut kas labāks arī pieteiksies. Nezinu, jāskatās, kur viņas varētu būt. Tā baigi. Baigi sūdīgas varu redzēt, bet nu. Labi teikt, ņem makšķers ārā. Un... Jā. Sams, ka būs labi. Tā, opa. Man mums nav uzturnē tīkli, un šitādi es negribu risikot. Lai gan, varbūt šitādi izmēru vēl var pacelt. Pirmo reizi bez riņķa copēju, tāpēc... Kaut kāds tāds monstrs ir. Noķēru asaru. Tā kā man trīs, man raud maila un asaras. Nevaram iemest šo te uztvaramo uzglabājumo tīkliņu. Arī nevajags, tūlīt atlaidīšu šo. Bet cīnījās labu šajās te. Ek tā mēs cīnāmies ar mailēm. Ev, Matīs! Ai, sapiņķerē visu. Tā kā man šāds te kāds kaut kāds. Opa. Labi, jā, atlaiš tas asars. Tā var sapiņķis kā. Klasiskā pludiņa. Problēmas, kad tiek sapiņķerēties. Es noķēru vēl vien šiem te. Lai. Cems, ka izdzīvos. Noķērām mini sapalu, tūlīt laidīsim vaļā, kas pa mūtu. Tikko raudu tādu normālu 200 gramu nogainos. Sākas smīlāt un mums pienāca šis. Mums ir plīcis sapals rauda. Vēl rudulu vajag. Un breksēnu. Man bija bāds tādas zivs norāvāt pie āķi. Nu es tagad neriskēšu pagaidīšu, kad lietas norimsies. Jo man ir 6 metri novedējis, tā var teikt, grafīti. Vienkārši man pašam nepatīk īsts lietu sēdē. Jā. Varība ir nu, tāda. Te pat, te ir tāds dziļums, tā es parādīšu. Nu, cilvēki, nu manā augumā vismaz ir. Galvenais ir šajādā upītē. Tur jau pie paša krasa, kur beidzas zāles, tur ir pāri metram. Jā, labi, tikko rimās, tad jau uzliek jauns tārps. Ievērts man prāks. Beidzās. Viņi sāks, es Kai. Ielēts rotiņu mutē, nefotografa, lai liktās, ka tu... Tad šodien
uzzinājām, ka šajā upē kaut kas vairāk pa maili ir ar sapalu. Nu, gan jau labāk sapalu arī te ir. Tikai būtu jāpamēģina. Sapalu, ko mēs vēl noķeram? Sapalu asari. Asari. Rudulis viens. Raudu arī noķērām. Nu, breksu nenoķērām. Plic. Tad palielu plicu arī noķēra. Bet, nu, jā, visā visumā. Nu, tā kā bijam gaidījuši. Pat varbūt labāk. Nu, labi. Eku rīžiks arī atnās. Par vēlu. Par vēlu mēs jau izzīvs. Nekas nākamreiz.